nevajag mūs sodīt. Tie ir tieši vērši. Kurš tev ierunāja? Toms? Nevar pateikt, Toms, jā. Mēs pirms diviem gadiem visi kursi satikāmies un ārdījāmies pie tā galda un tur iPhone'ā ierakstījām visu filmu. Un tagad mēs dzirdam to, ko mēs tur bijām ierakstījuši pēc kā to filmu zīmēja. Pagaidiet, princese! Mēs esam viens otru pārpratuši! Es neprecēšos ar zaļu princi. Nu kā mēs atnācām, un tad mums sāka stāstīt, un mums bija katram laikam nebija nekas vēl sadalīts. Man liekas, Rozē bija kaut kādas domas, bet mēs sākām runāt. Viņa saprata, ka tas, kā viņa ir iztēlojusies, nemaz nav tā, bet tas labi. Un tad mēs atradām kaut kādu savu katru lauciņu. Varbūt jūs izbijāties no zirnekļa? Ej un medī savai topošajai sievai par godu. Jā. Viens nedzird, ko es teru. Es atceros, kur mēs palikām. Grūti ir ar to balsu, ja tu pats klausies un tev liekas, ak, Dievs, nē, lūdzu, nē. Jo man ar viņu jārunā. Man nepatīk šitais. Vēl ātrāk. Jo Dominīks prasa, cik ilgi vajag laika. Es saku, nu, ka mēs uzsēžamies uz vienu frāzi. Mums vajag 4 stundas tai vienai frāzē. Kuš? Es tur aizgāju. Bet redz, ka Roze vai Matīs, kurš producē to ierakstu, ja viņi sāk smieties, tad ir labi, ja? Vai, niņa! Nebūs nekas sāpīgs! Pagaidiet! Tas ir mans talants! Jā. Ir pats iesmiet. Es vispār labāk nedzīvot.